Re, viss ēters ir te! Pieminekļa Pārdaugavā uzvaras parkā nojaukšana varētu izmaksāt līdz 3 miljoniem eiro. Turklāt šī ir provizoriskā summa. Precīzas darba izmaksas būs zināmas pēc tam, kad tiks izraudzīts būvnieks un noslēgts līgums par pieminekļa demontāžu. Vairāk stāsta Madara Līcīte. No Rīgas domas logiem labi saskatāms piemineklis Pārdaugavā, par kura demontāžu amatpersonas lemj kopš māja. Jo drīzumā tiks izraudzīti būvnieki, kuriem uzticēs veikt pieminekļa uzvaras parkā nojaukšanu. Viens gan, ja esot skaidrs uzreiz, spridzināt apjomīgu objektu esot ārkārtīgi bīstam un sarežģīti, un pēc pašreizējām aplēsēm pieminekļa likvidēšana izmaksās ap 2 līdz 3 miljoniem eiro. Kad sāksies pats demontāžu process, ir tas, kas ir, kam ir ierobežotas pieejamības informācija, varu vienīgi apliecināt, ka mēs iekļausimies tajā termiņā, ko mums ir noteikusi Saima. Saima mums ir noteikusi, kā jūs zināt, 15. novembri, un skaidrs, lai paspētu līdz 15. novembrim, darbus ir jāuzsāk vasarā. 9 dažādi eksperti veikuši pieminekļa ekspertīzi, vērtējot gan to, kā tas būvēts, gan veidus, kā tā nojaukšana mazāk ietekmēt apkārtējo māju iedzīvotājus un infrastruktūru. Pēc nojaukšanas objekta vietā vismaz pāris gadus zaļos sāli. Pilnīgi skaidrs, ka šai vietai kaut kādus gadus ir tā teikt, jāatdziest, bet mūsu kā pilsētas vīzija ir tā, ka šis parks kāds pats pa sevi ir domāts vieta, kur cilvēki ikdienā satiekās. Latvijas okupācijas muzejs Rīgas domē sniedzis atzinumu, ka piemineklim nav mākslinieciskās vērtības un tā detaļas nav nepieciešamas muzeja krājumiem, tāpēc piemineklis pilnībā tiks utilizēts. Mākslinieki skata šo objektu varbūt tikai no šīs te mākslinieciskās vērtības un vērtē tikai šo kritēriju, mums bija jāvērtē ļoti daudzi. Tā kā, nu, saliekot visus kritērijus kopā, mēs izvēlējāmies saglabāt detaļas fragmentus no citiem objektiem Latvijā. Plānots, ka pieminekļa demontāžai nauda tiks ņemta no galvaspilsētas rezerves fonda, bet daļa dos arī valsts. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.